Valsts attiekšanās nākamgad līdzfinansēt garantēto minimālo ienākumu līmeni daudzām trūcīgām pašvaldībām varētu būt liels trieciens, tā brīdina Latvijas pašvaldības savienība. Pirmkārt, tas nozīmē šā pabalsta samazināšanu, otrkārt, arī samazināt apjomā ne visas pašvaldības ar to tiks galā. Cilvēkiem, kuriem klājas grūti iespējas saņemt palīdzību, būs vēl mazākas. Šādu soli šodien nosodīja arī Starptautiskā valūtas fonda misijas vadītājs Latvijā. Citādi būtu bijis, ja šādas būtiskas pārmaiņas notiktu pēc solītās sociālo pabalstu reformas, taču tās kavējas. Vispirms izmaiņas solīja 2013. Gada sākumā, tad jūlijā, bet tagad noteikti termiņus neviens vairs neriskē. Kāpēc tā un kādu nākamo gadu prognozēt trūcīgajiem, skaidroja Liena Baris Sermule. Likumā garantētais minimālais ienākumu līmenis, ko uz pusēm nodrošina valsts un pašvaldība, šobrīd ir 40 latu pieaugušajiem un 45 lati bērniem. Tas nenozīmē, ka pabalsts ir 40 vai 45 latu apmērā. Tas nozīmē, ja ienākumi ģimenē uz vienu cilvēku ir piemēram 38 lati, tiek piemaksāti 2 lati par katru pieaugušo vai 8 par katru bērnu, lai sasniegtu minimumu. Šādas piemaksas šobrīd tiek maksātas 42 tūkstošiem cilvēku. Nākamgad daļai no viņiem tās vairs nepienāksies vai samazināsies, jo arī noteiktais ienākumu līmenis būs mazāks – 35 lati. Tas tāpēc, ka valsts savu līdzfinansējumu šim mērķim vairs nedos. Cilvēkiem jāatsakās no piena produktiem, tāds tā krējums un piespiens, kurš ir ļoti iecienīts Latvijā. Viņi jāatsakās no normālas gaļas produktiem. Es nerunāju par desu kaut kādiem kūpinājumu un pilnīgi jāatsakās no zivīm, jo tās cenas tirgu ir ļoti lielas. Cilvēkam jāpārtiek ar putraimiem, miltiem, maizi, varbūt kas kābo kāpost biešu zupu ar kaut kādām tādām lietām. Rīga līdzīgi kā citas turīgākās pašvaldības gan vēl ir salīdzinoši labā situācijā. Jau šobrīd galvaspilsētā un vēl 10 pašvaldībās iedzīvotājiem tiek nodrošināts pat augstāks ienākumu līmenis, kā prasa likums. Taču pašvaldības savienībā uztraucas, ko darīt nabadzīgākajiem. Ja ir trūcīgi iedzīvotāji, ir trūcīgi arī pašvaldība. Un šajās depresīvajās teritorijās, kur visu laiku ir bijis augsts bezdarbs, tātad arī pašvaldības ienākumi nav tik lieli, ja, kā gribētos un kā vajadzētu, lai visas funkcijas pašvaldība varētu izpildīt. Ir pastāv bažas, ka varētu būt grūtības pašvaldībām izmaksāt pabalstus. Garantētais minimālo ienākumu pabalsts gan ir diezgan pretrunīgs. Tas nevienmēr motivē cilvēkus atgriezties darba tirgu. Līdz šim ģimenē, kurā ir 2 pieaugušie un 3 bērni, šādi varēja saņemt pat vairāk kā 200 latus uz rokas. Tāpēc cilvēki rēķina, ka tas ir izdevīgāk nekā piepūlēties un strādāt kaut vai par minimālo algu, kas ir 200 lati uz papīra. Tāpēc jau vairākus gadus pašvaldības uzstāja, ka tām jādod lielāka pašnoteikšanās. Tieši pašvaldībās redz, kurš ir profesionāls pabalstu saņēmējs un kuram palīdzība tiešām vajadzīga. Taču nuspērts pirmais solis, visa pabalstu izmaksas ir uzvelta uz pašvaldībām, taču nav padomāts par otro – rīcības brīvību. Valsts noteiktais minimums no pašvaldību maka visiem iedzīvotājiem jākompensē. Vienādi. Mūsu viedoklis, mūsu nostāja šajā jautājumā nav mainījusies jau 10 gadu un vairāk, es varētu teikt, jautājumā par šo garantēto minimālo ienākumu un pabalstu sistēmu, kādai vajadzētu būt valstī. Labklājības ministrijā brīžiem piekrīt, brīžiem nē. Nu, šoreiz mēs jau bijām diezgan tuvu pievirzījušies šim risinājumam, bet nu, atkal tas ir nenoticis fakts. Mēs uzsākām šo reformu vai izsludinājumu, kā mēs viņu redzētu, un mēs saskārāmies ļoti lielu pretestību. Un tad mēs pieņēmām lēmumu, ka mēs sagaidīsim pētījumu beigas, Pasaules bankas pētījumu beigas par to, kas tad īsti ir šis trūcīgais. Vai viņš ir neaktīvais, vai viņš nevēlas strādāt, vai viņš tiešām ir trūcīgs un nespēja atrast darbu. Rezultāti tiek solīdzi februāru, un tad mēs redzēsim, kāda veida instrumentus vispār ir jāpiedāvā. Labklājības ministrija arī uzskata, ka GMI izmaksas zināmā mērā kompensē citi valsts atbalsta pasākumi. Piemēram, bezdarbnieka pabalsts nākamgad 6 mēnešu vietā tiks izmaksāts 9 mēnešus, tiks palielinātas tā saucamās māmiņa algas, nodrošināt iespēju apmaksāt bērnu dārzus un citi. Liena Barise, Sērmule, Māris Jurgensons, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.